Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 16. Nodaļā. Kungs Jēzus, pēc tam, kad bija ar tiem runājis, tika pacelts debesīs un sēdās pie Dieva labās rokas. Bet viņi izgāja un sludināja it visur, un kungs darbojās līdzi, un vārdu apstiprināja ar līdzi ejošām zīmēm. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, un svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Grāmatā Sitkarta rakstnieks Hermanis Hesse raksta, ka katras patiesības pretstats ir tikpat patiesas kā pati patiesība. Tikai vienpusīga patiesība ir izsakām vārdos. Viss, kas ir izsakāms tikai vārdos, ir vienpusīgs pa pusē. Bet realitāte ap mums un mūsos nekad nav vienpusīga. Es teiktu, arī cilvēka dzīve un eksistence nekad nav vienpusīga. Tā nav tikai izskaidrojama, izstāstāma. Arī Dievs nav vienpusīgs. Tāpēc arī Dievs nav tikai izskaidrojams. Vārdos izteikts Dievs vienmēr ir un paliek tikai pa pusai. Jo Dievu nevar izskaidrot, viņu var tikai pieredzēt. Dzīvi var tikai pieredzēt. Vai nav tā, ka tieši šī iemesla dēļ arī cilvēka labprāt tiecas dzīvi pieredzēt pēc iespējas daudzveidīgāk, plašāk, autentiskāk un dziļāk? Vai nav tā, ka tieši šī iemesla dēļ cilvēkiem labprāt patīk svētki? Jebkādi svētki? Vai svētki Kaunciem kvartālā vai Krastmalā, vai uz Miera ielas, vai mājās, vai brančotavās, vai baznīcā, jebkur, jebkādi svētki? Jo mēs taļos mācamies dzīvi, attiecības, mīlestību, klausīšanos, klātbūtni. Visos taļos mūsu dzīves momentos, kad neesam vairs pievērsti tikai sev, savam pienākumam, savam ieguvumam, bet atveramies šai realitātei un citiem cilvēkiem. Mēs gribam dzīvi pieredzēt. Mēs negribam, ka kāds mūs māca. Mēs gribam mācīties paši. Ir svētki, kurus radām mēs paši, bet ir svētki, kuri kaut ko rada mūsos. Tādi ir, piemēram, baznīcas svētki. Patiesībā, ja uz to tā paskatāmies, tad nonākot draudzē un baznīcā, tu nonāc tādā vienā kompānijā, kuru strukturē un veido svētki. Vai tas nav interesanti, ka draudze ir tāda kopiena, kura visu laiku kaut ko svin? Šodien ir debesbraukšanas svētku nedēļa. Pēc nedēļas būs vasaras svētki. Šo vietu un telpu piesātina nevis simtiem darāmu darbu, pienākumu apziņas, sirdsapziņas moks par neizdarīto, vainas sajūtas par savu nederīgumu, bet šo vietu un telpu piesātina svētki. Te visu laiku kaut kas jāsvin. Varbūt tik daudz, ka cilvēki to pat vairs nemana. Un tad mēs pamanam, ka tas svētku prieks tik reti, kad ir vasāms mūsu sejās. Un tad mēs redām ļoti skumjas un sērīgas dziesmas. Piemēram, ir viena tā dziesma grāmatā ar nosaukumu Jēzus dod man prieku. Sērīgāku dziesmu par šo es vēl neesmu dzirdējis. Taču tieši svētkos, un ne jau tikai baznīcas svētkos, dzīvo un sakņojas tas, no kalpo mūsu dvēseles. Svētkos, kurus pieredzam ar visām maņām, svētkos, kas nav kārtējā lekcija, svētkos, kuru veido mūzika, dziesmas, krāsas, bildes, smaržas un garšas, iesaistīšanās un vērošana, spēles un attiecības. Svinēt svētkus nozīmē apzināti savā dzīves plūdumā radīt pauzes, cezūras, dambjus, apzināti pavēdināt šo plūdumu.
Jo tikai tad mēs apjaušam, ka mūsu dzīvēs ir kāds plūdums, kuru neradam mēs paši. Ka varam būt mierīgi, ka izdzīvosim, nodzīvosim, ka viss pagriezīsies citādāk. Palasiet kādreiz Jūnasa Jūnasona grāmatas par simtgadnieku vai nu simtviengadnieku Avanu. Tā, protams, ir izdoma un realitātē tā nenotiek, bet man šķiet, ka tajā visā ir kāds patiesības grauds, kā dzīves attieksme, ko nevajadzētu todaļ norakstīt uz vecumu un demenci. Šī nedēļa, kā teicu, ir Kristus debesbraukšanas svētku nedēļa. Jēzus mācekļi piedzīvoja pieredzi, Jēzus izūd, viņu skatam, viņu uzņem debesis. Par to, kas ir Kristus debesbraukšana, kas ir tas, ko mēs svinam šajos svētkos, šodien vēstīgi vezna mūsu baznīcas priekštelpā. Kad nācāt iekšā iespējams, tai pievērsāt uzmanību šim plakātam uz statīvu. Varbūt tad, kad konstatējāt, ka šis plakāts jūs nekur neaicina uz kādu koncertu vai kādu pasākumu, un nesniedz jums nekādu praktisku informāciju par to, kas, kad un kur, varbūt tad jūsu fokus uz šo plakātu apsīka, bet velti, jo kādreiz daudz vairāk nekā vārdi mūs uzrunā gleznes. Šajā 16. Gadsimta pašā sākuma vācu gleznotāja Hansa Kumbacha darbā mēs redzam attēlotu Kristus debesbraukšanu. Lielākoties šāda veida gleznās ir attēlots Jēzus, kurš uz augšu skatoties ceļās pretī debesīm, bet mācekļi un arī Marija viņā kā brīnumā lūkojoties to pavada skatienam. Taču, ja pamanījāt, vai varbūt pamanīsiet, kad iesiet laukā no baznīcas, šajā gleznā Jēzus nav redzams. Patiesībā tikpat kā nav redzams, jo no Jēzus mēs redzam tikai viņa plikās pēdas, kāju pēdas, tikai viņa pēdas. Tuvīt pazudīs arī tās. Šis ir ļoti neparasts veids, kā attēlot debesbraukšanas pieredzi. Jo šai gleznē piemīt kāds neparasts efekts, kas pārsteidz visus, kas uz to nopietnāk paskatās. Jo mēģinot saskatīt un saprast, kur šajā gleznā ir Jēzus, mēģinot skatīties uz to vietu gleznā, kur viņam vajadzētu būt, uz tām kailajām pēdām, kas slīd laukā no gleznas rāmja, arī mūsu skats nevilšus izslīd laukā no attēlotās bildes un pievēršās korķa tāfelē, pie kura glezna piestiprināta statībam, baznīcas priekštelpai, sienai. Šķiet, Kristus ir kaut kur ārpus šīs gleznas, ārpus tās nospraustajiem rāmjiem, kaut kur ārpus, plakāt. Bet kas tad atrodas ārpus šīs gleznas? Nu, kā sauc to, kur atrodas pati glezna, statīvs, siena, mūsu baznīcas priekštelpa, kas tas ir? Draugi, to sauc par realitāti. Tā ir šī realitāte. Tā ir pasaule, kurā mēs dzīvojam. Laiks un telpa, kurā mēs atrodamies. Glezna vēstī pašas debesbraukšanas vēsts kodolu. Kristus nav vienā vai citā mūsu pašu radītā gleznā, bet gan realitātē. Kad uztveram mācekļu pieredzēto burtiski, tad mums būtu jāatzīst, ka, ja debesbraukšana notiktu dažādās zemeslodes vietās, tad tā būtu došanās projām pilnīgi pretējos virzienos. Citiem vārdiem, ja mēs skatāmies uz augšu, tad kur gan skatās tie, kas šobrīd ir zemeslodes otrā pusē? Varbūt tāpēc augša nav virziens. Augša nav augšā, bet gan cits vārds – realitātei. Arī to vēstī šodien baznīcas priekštelpā novietotā gvezna. Dievs, lielā realitāte ir šajā realitātē. Gods Dievam augstībā ir prieks par to, ka Dievs ir šeit, mūsu dzīvēs. Senajam cilvēkam
virs viņa galvas izplestais debesu jums, bija tik atbilstoša un arī vienīgā metafora, lai apzinātos Dievu. Taču pieredze ar Jēzu sāka šo izjūtu mainīt. Jā, pat ne tikai zināšanas un jauna izpratne par kosmoloģiju, bet pieredze ar Jēzu. Kā Pāvils teica, Dievs bija Kristu. Kristus ir it visā. Vai kā pieminēts Toma evaņģēlijā, pārcērt koku, es esmu tur, pacel akmeni, es esmu tur. Pats Kristus sauca sevi vārdos, kas pieder šai realitātei. Viņš teica, ka ir vīna koks, durvis, ceļš. Jēzus pieredze sāka pārbīdīt mūsu garīgās tektoniskās plātnes. Kas pavisam pārbīdījās atklājoties jaunām zināšanām un pieredzēm pēdējos gadsimtos. Un tagad mums rodas grūtības saprast Dievu esam tajā, ko mēs saprotam kā telpu virs zemes vai panorāmu, kas atklājas mums raugoties kosmosa virzienā. Šī panorāma arvien mazāk mums palīdz piedzīvot Dievu. Kas ir šodienas metafora Dieva pieredzei? Kas šodien ir tā telpa, kura tik atbilstīgi un gandrīz vai vienīgā mums palīdz pieredzēt Dievu? Varbūt tā ir dzīve, varbūt tā ir mīlestība. Kāpēc gan ne, jo Jēzus teica, ka viņš ir dzīvība, bet pirmās Jāņa vēstules autors jaunā derībā saka, ka Dievs ir mīlestība. Mīlestības piepildīta dzīve varbūt tās arī ir tās jaunās debesis, par kurām runā atklāsums grāmata jaunās derības beigās. Jā, repat tur radās tā sajūta, ka tas, ko toreiz sauc par debesīm, tas novecos aizies pagātnē, radīsies citas debesis, radīsies kaut kas cits, ko mēs sauksim tādā vārdā – jaunas debesis un jauna zeme. Jēzus vienmēr dodas projām no šaurās gvezdniņas, kurā mēs gribam viņu ierāmēt. Viņš dodas prom no visa neticamā un paliek vienīgajā ticamā, kas ir – realitātē, kurā mēs dzīvojam, rosamies un esam. Jēzus, kā tika sacīts, atgriežas pie tēva, sēžas pie Dieva labās rokas. Taču tēvs ir vārds, kas apzīmē Dieva dzīvi. To, kāds ir Dievs, nevis to, kur ir Dievs. Tēvs ir pirmais vārds trīsvienībā, kad mēs sakam tēva, dēva, svētā gara vārdā, Šajā cita veida dzīvē divišķajā dejā, kur mēs mīlestībā vienam pret otru un visu, kas ir, saņemam un dodam. Jēzus pie tēva labās rokas tā ir metafora, kas vēstī par citādāku dzīvi, kur katrs cilvēks, kurā katrs cilvēks vai citas banāli neizklausītos, tur kāda cita roku un kāds cits tur viņējo. Jo ne jau tikai Jēzus, sēž pie tēva labās rokas. Pāvils vēstulē Efeziešiem raksta, Dievs mūs līdz ar Kristu ir augšām cēlis un līdz ar viņu sēdinājis debesīs, Kristu Jēzū. Izrādās debesbraukšanas pieredze vēstī ne tikai par Jēzu, bet arī par mums katru. Debesis un zeme, viena realitāte, dažādi šīs vienas realitātes aspekti. Viens aspekts zeme mums pazīstams, saprasts, otrs vēl tikai jāmācās, jāapgūst, jāpraktizē. Jo debesis ir cits vārds tam, kas pārspēj transformē līdz saknēm izmaina mūsu dzīves. Debesis ir kopīgais vārds visam tam, kas apzīmē tos daudzos dažādos veidus, kas mūsu dzīves pārvērš. Izmainot trajektorijas, padara mūs par jēgpilnākiem, labākiem, īstākiem cilvēkiem. Debesis ir cits vārds tam, kas mūs pārveido un transformē. Un ja tā, tad iespējams daudz mēs zinām šo to par debesīm. Varbūt pat labi zinām. Varbūt pat esam eksperti, jo mēs zinām, kas mūs ir pārvērtis, vai varbūt tas, kas pārvērš mūs tagad.
Tā, piemēram, ir mīlestība, kas piepeši ienāk mūsu dzīvēs un paplašina to, kā sevi saprotam, ko mēs spējam un varam. Tā mūs pārvērš no vieniem uz sevi orientētiem cilvēkiem par tādiem, kas spēj atvērties, nodoties, upurēties, savas intereses savāgot ar otra cilvēka vajadzībām un vēlmēm. Mēs pārvēršamies, mēs izaugam. Vai arī tās varētu būt krīzes, ciešanas un sāpes. Kā raksta Nikola Rindere no Minhenes savā autobiogrāfiskajā grāmatā, kāpēc es kļuvu par abedītāju. Viņa raksta, ka viņas dzīves ceļu un uzstādījumus pilnībā izmainīja viņas bērna, 4 dienas vecā Leona Paula nāve. Nekas vairs nebija tāds kā agrāk. Viss izmainījās. Viņa raksta, daudz kas līdz tam likās svarīgs un nopietns, tāds vairs nebija. Tā vietā nāca citi cilvēki, citas domas, citas idejas manā dzīvē. Arī tā tas notiek. Bet varbūt tas arī ir kristīgais ceļš. Spēt savā dzīvē tikt pārveidotam caur mīlestību un ciešanām. Debesis ir cits vārds tam, kas mūs pārveido un transformē. Senais cilvēks šo pārveidi, izaugsmi, svētību, atklāsmi saistīja ar priekšstatu par Dievu taipus šīs realitātes, tā teikt augšājas zvaigznēm. Taču kopš Jēzus un Pāvila pamazām tas mainījās. Paši Jēzus mācekļi varēja konstatēt, ka vislielākās pārmaiņas viņi piedzīvoja sastopoties ar Jēzu šajā realitātē, savās dzīvēs. Debesbraukšana un vasaras svētki. Vasaras svētki kā Kristus gara pieredzēšanas svētki. Šie divi viens otram tuvu esošie svētki varbūt ir pirmais un vienkāršākais veids, kā pirmie kristieši sāk svinēt pārveidi un transformāciju. Jo tas ir tas, ko vēstīja, kad vēlāk šīs pieredzes centās aprakstīt. Šie cilvēki piedzīvoja pārmaiņas. No pieredzes, kad Dievs maina šo pasauli no citurienes, tajā iejaucās, piekoriģē realitāti, izauga pieredze, ka Kristus ir realitātē. Un to pieredzot, mēs pārveidojamies un maināmies, katrs un viss kopā. Kristus, kurš pats ir jebkādas pārveides musturs un raksts, jo viņam arī debesis nebija kāda geogrāfiska vieta aiz zvaigznēm, bet gan pārveidota, izmainīta, mīlestības caustrāvota dzīve. Debesis ir cits vārds tam, kas mūs noved pie šādas dzīves. Un tāpēc debesu valstība vienlaikus jau ir mūsu vidū, gan arī joprojām nāk. Debesis nav vieta, bet process. Debesis ir darbības vārds. Debesis ir cits vārds tam, kas mūs pārveido un transformē. Es šodien to atkārtoju vairākas reizes. Ja tas nozīmē, ka viss, kas mūs pārveido, ir no Dieva. Jā, Dievs ir visur un it visā, taču jo īpaši tajā, kas mūs dara par citādākiem cilvēkiem. Es apzinos, ka ne visiem mums ir viegli paskatīties uz daudzām sev ierastām lietām no citas skatu punktu. Taču mēs varam mēģināt. Piemēram, visur tur, kur mēs sastopam vārdu debesis, kad mēs domājam par debesīm, kad mēs lasam Bībelē par debesīm, mēģināsim paturēt prātā šo domu, ka debesis ir cits vārds tam, kas mūs pārveido. Un varbūt šis senais vārds mums atklāsies no jauna, mēs nāksim tuvāk tam, ko šis vārds grib mums pateikt, par ko tas vēstī. Varbūt tā mēs, tāpat kā Jēzus mācekļi debesbraukšanas dienā, sāksim nojaust, par ko vispār ir runa, kad domājam debesis. Kristus ir šajā realitātē, un šīs klātbūtnes dēļ tik daudzos cilvēkos, ka šai realitātei un klātbūtnei atverās, viņi mainās, viņi aug. Realitāte pati kļūst pieaugušāka, apzinātāka, gudrāka, prasmīgāka, mīlošāka.
Pamazām uz zemes notiek tā, kā kādreiz cilvēki domāja, ka tā var notikt tikai debesīs. Bet tas ir tas, ko mēs lūdzam tēvreiz lūgšanā, kā debesīs tā arī virs zemes. Zeme un debesis pamazām kļūst par vienu realitāti, vienu vienīgo. Debesis ir cits vārds tam, kas mūs pārveido, bet zeme varbūt ir cits vārds tam, kas mūsos paliek un ir bijis vienmēr. Zeme ir cits vārds tam, kas mūs ir veidojis, kas ir mūsu saknes, mūsu augsne, mūsu dvēseles struktūra, mūsu nemaināmā daļa. Zeme ir cits vārds visam tam, ko mums ir jāmācās sevī pieņemt, apzināties un uzņemties par to atbildību. Bet debesis tam, kas mūs pārveido un dara par jauniem, citādākiem cilvēkiem. Lūk, tādai zemei un tādām debesīm es sāku ticēt. Taču uzticēties tādām nav viegli, jo tas bieži vien ir sāpīgi un grūti. Jo tas nozīmē atvērties tam, kas ir, darboties, saprast, akceptēt to, kas ir, un atvērties tam, kas vēl tikai top, kas mani maina, kas mani pārveido. Atvērties mīlestībai, sāpēm, būt ievainojamam, uzticēties, ka viss, kas mani pārveido, ir no Dieva. Un kad šo zemi esi pieņēmis kā savu, tā to par jaunu zemi. Un kad tām debesīm tai pārveidai esi uzticējies kā labai, tās to par jaunām debesīm. Gleznā baznīcas priekštelpā pēdas ved uz šo realitāti. Iedami šajās Jēzus pēdās, mēs nenonākam nekur citur kā te, savā dzīvē. Un savā dzīvē es uzticos zemei, visam, kas esmu, un uzticos debesīm, visam, par ko es topu. Un ticu, ka Kristus ir vienā un otrā, jo tie vairs nav divi un viens, bet ir viens vienīgs. Mūs par cilvēkiem dara mīlestību un ciešanas, tāpat kā Jēzu. Un mēs mēģinām tam uzticēties. Tā arī ir Kristus ticība, viņējā un arī mūsējā. Āmen.